Re, viss ēters ir te! Arī jāteic, ka Saeimas deputāti ir pieņēmuši nosodījumu Krievijas rīcībai. Tas pat noticis vienbalsīgi, 93 deputātiem balsojot par. Un šobrīd mums līdzās ir viena no Saeimas deputātiem, Saeimas priekšsēdētājas biedra Inese Lībiņa-Egnere. Sveicināti. Labdien, sveiki. Tiešām arī kolēģi, kas daudzus gadus mums atspoguļo parlamenta darbu, saka, ka neatceras šādu balsojumu, kad ar tik lielu ar vienprātību būtu pieņemts kāds lēmums. Jā, teicu, tiešām šodien šajā speciāli šim paziņojumam veltītajā sēdē debatēs tie deputāti, kur piedalījās, pauda atbalstu un balsojums bija vienbalsīgs. Visas parlamentā pārstāvētās partijas un arī neatkarīgie deputāti saprot, ka tas, kas šodien ir noticis, pēc būtības vairs nav ideoloģisks vai partiju dažādu attiekšmi jautājums. Tas ir stāsts par mieru, par to, ka tas ir pārkāpts. Un jā, balsojums ir bijis vienbalsīgs un mēs arī turpināsim no Saeimas puses darīt visu, kas ir mūsu spēkos, katrs tādās iespējās, kā vien ir, lai atbalstītu Ukrainu un lai nosodītu šo rīcību. Kādas reakcijas no kolēģiem, no politiķiem, jo, nu, var teikt, negaidījām, drīzāk neticējām, ka šāds pavērsiens varētu būt. Mēs visi zinājām, ka tas ir iespējams, bet mēs visi cerējām un lūdzām Dievu par to, lai tas nenotiktu. Un šonakt, protams, mūs katru pamodināja kāda ziņa vai kāds zvans. Man tie bija kolēģi Ukrainas delegācijā parlamentārajā asamblejā Eiropas padomē. Mēs naktī, mums ir tāds īpašs čats, kurā mēs atbalstam Ukrainu. Mēs naktī visi sarakstījāmies, viņi ziņoja jau par konkrētām apšaudēm, konkrētu bombardēšanu. Tāda noteikti bija nakts visās Eiropas parlamentu galvaspilsētās. Un es domāju, ka šodien pamostoties daudz parlamentu sajūtās tā, ka tie, kuri bija iemiguši un varbūt tam īsti neticēja, kaut arī mēs baltieši par to daudz stāstījām, beidzot redz, kāds ir patiesais Putina sejas pants. Un varbūt visam īsi, tā kā es arī vadu Latvijas delegāciju Eiropas padomas parlamentārajā asamblejā, tad rītdien ir īpaša sanāksme, kurā mēs vēlreiz mēģināsim iniciēt Krievijas izslēgšana no Eiropas padomes. Šoreiz tas vairs nevar būt tikai Eiropas padomes parlamentārās asamblejas balsojums, jo ir mainīts statūti. Krievija pacentās, lai šie statūti būtu mainīti. Mēs to darīsim kopā ar ministru padomi. Mūsu vēstnieks Jānis Kārkliņš jau ir iesaistījies, mēs kā parlamentārā asamblejas iesaistīsies. Un es ļoti ceru, ka rītdien šis modinātājs zvans būs nozvanījis visiem Eiropas padomes delegāciju pārstāvjiem.